Mani sauc Ernests Furgēlis, nodarbojos ar galvniecību un šķirnes kaķu audzēšanu, un pirmais latviskais tetovējums man parādījās 2016. gadā. Tetovējumi man nozīmē, varētu teikt, tā kā, tādu kā manu personību. Es vairs nevaru iedomāties sev vispār bez neviena tetovējuma. Mani labās rokas tetovējumi, protams, man ir īpaši. Pirmais man bija šis uz tricepsa, Latvijas zīmes. Tālāk jau nāca milda uz pleca, lāču plēsis. Tas viss jau nav tāpat vien. Lāču plēsis jau pats par sevi ir spēka simbols, un, nu, kā Latvijas brīvības simbols. Tad ir uguns krusts, kas, protams, ir viņam sava nozīme, bet arī vizuāli ļoti efektīvi izskatās. Latviskie tetovējumi man ir svarīgi, jo Latvija ir mana dzimtene, un tetovējumi vizuāli izskatās ļoti, ļoti pievilcīgi, kad tos visus saliek kopā. Personīgi man tetovējumi neslēp nevienu rētu, absolūti neko. Tas ir tīri kā vizuālais, vairāk tas, ko es jūtu sirdī, iznest uz āru un vizuāli parādīt uz ādru. Tetovējumi var izrādīt patriotismu, sevišķi tie ir redzamās vietās, tā kā man. Vietas izvēle, es teiktu, vairāk bija atkarīga no tetovētāja, viņš labāk redzēja to, kā tas viss kopā varētu izskatīties. Jo šad tad tas, ko es biju iedomājies, viņš, teiksim, ierosināja citā vietā pārlikt to, lai labāk izskatās. Mēs tetovējumi pēc principa satikāmies ar tetovētāju, kopā apsēdāmies un skatījāmies dažādas bildes un domājām, kas ir ko varētu iet kopā. Viņš ļoti labi zīmē, viņš uzreiz zīmēja un tā tas viss spontāni parasti notika. Iepriekš netika plānots ļoti. Cilvēki redzot un daudzot tetovējumu skaitu, visbiežāk jautā, kurš sāpēja visvairāk, kurš bija visilgākais. Ļoti reti, kad kāds ir negatīvs. Visbiežāk tie ir kāda nepazīstama veca gada gājuma cilvēki, kuri visticamāk dzīvo vēl vecos aizspriedumos par to. Balansu es rodu laikam tajā, ka nu, man patīk dažādība, lai nebūtu viss vienā, teiksim, vienas tikai visas rakstu zīmēs. Tas nu, nebūtu tik skaisti. Tomēr es arī ieraudzīju vectēvu bildi, sagribēju tādu, es tur, cik tetovētājs labi zīmē. Viņš arī bija spējīgs to izdarīt. Pēdējais no latviskajiem tetovējumiem man bija vectēvs uz rokas, jo viņš man bija ļoti mīļš bērnībā. Es gan biju ļoti maz, bet es viņu ļoti labi atceros. Stāstīja man par savām kara gaitām un kopā pavadījām jautru laiku. Brīvu valsts manam vectēvam maksāja noziedot jaunību, draugus cīņu biedru zaudēšanu, kā arī veselību. Jā, es novērtēju par to, ka vectēvs cīnījās par brīvību, lai šodien mēs visi varētu dzīvot tā, kā mēs dzīvojam. Es domāju, ka mūsu sabiedrība to līdz galam nenovērtē. To novērtē vairāk tie cilvēki, kas ir uz tā sliekšņa starp to brīvības zaudēšanu. Brīvā un neatkarīgā valstī dzīvot, manuprāt, ir pašsaprotami un tam būtu jābūt katra cilvēka tiesībām. Protams, daudz to nenovērtē, skatoties šī brīža situāciju. Tev vienā dienā vienkārši tas viss ir pazust, tev brīvību. 18. novembrī mēs vienmēr pavadam ar vecākiem vakariņojot, cepot cepeti, aizdedzot svecītes un ar sievu kopā un visiem tādas kopīgas siltas vakariņas. Mans novēlējums Latvijai dzimšanas dienā ir nezaudēt tās pastāvību, saglabāt tās skaistumu un turpināt sniegt māju sajūtu tiem daudziem latviešiem, kas šeit dzīvo.